Lai Vitam runā Nacionālās apvienības vadītājs Raivis Dzintars, kurš uzsver, tieši tāpēc frakcijas uzaicināšanā uz Rīgas pili būs tāda prezidenta priekšvēlēšana kampaņa. Bravo, vienā! Nu, mana šā brīža prognoze ir tāda, ka ja deputātu nauda, plānot tas ir burvīgi, atkārtot, tad bet vēl labāk ir tas, ka katrs nacionālis saprot. Kad jautājums 40 miljoni. Vai būs nepieciešamais balss skaits? Vienai nācijai par ciešanām. Tas ir godīgi iedots, godīga nauda. Prezidentiem, nu, mēs neesam redzējuši, ka, kāda, ka kādai tiešām valsts Levits ir labākais. Būtu tik daudz sakritumi. Es ar tev piekrītu. Jautājumos uzskati ar Nacionālu apvienību kāds ir Egilam Levitam. Lai kā šodien Bravo. Prievi aicināti bija.